Re, viss ēters ir te! Helga Dansberga piederēja pie to aktieru saimes, kuru Daļrade izraisa spēcīgu pārdzīvojumu un vienlaikus liek domāt. Domāt par dzīves un mākslas, kā arī cilvēku savstarpējo attiecību jēgu un būtību. Helgu Dansbergu atceras Andrejs Valmārs. Helga Dansberga visu mūžu jutusies kā provinciāla aktrise. Kā cilvēks, kas šodien saprot, ka zina mazāk nekā vakar. Arī viņas aktieriskais enerģētikas lauks bija ar intelektuālu spriedzi pielādēts. Bertas tēlā leģendārajā Rolanda Kalniņa filmā Ceplis tas skaidri nolasāms. Berta neredzami, bet nojaušami kārto sava vīra darījumus. Vai tu tiešām nespēji atrast kādu sīkāku kukainīti? Es tam neaizmirst, ka tā ir arī mana nauda. Stipra sieviete. Arī Helgai Dansbergai bija jābūt stiprai, lai iestātos kvalitatīvi un kvantitatīvi vispilgtākajā Dailes teātra studijā, trešajā. Katram studistam pienācās 5 rubļi mēnesī. Pēc tam bija 10 gadi Valmieras teātrī un tikpat Liepājas teātrī. No 1975. Gada Helga Dansberga bija toreizajā drāmas teātra aktrise. Teātra gaitu sākumā spēlējusi jaunas mīlētājas. Tām piemita gara spēks, spīds un tiešums. Visi, ar kuriem sapazinos, visi gribēja uzreiz man precēt. Labi. Tad raksturlomas plašā amplitūdā. No lietišķām sievietēm līdz romantiskām būtnēm, arī līdz dzīves aizlaustām sievietēm. Tu mani pataisi par muļķi tikai tāpēc, ka es dzīvoju! Tā nav taisnība, Džesī. Ja es dzīvoju, man patīk dzīve un es turēšos pie tās iekams mani ar varu ievilkt skapā. Stipriai sievietei bija jāizaudzina 3 bērni. Daudzus gadus skrējusi kā vāvere ritenī, pēdējos gados sadzīvojusi ar vienatne. Vai viņš ir kabinetā? Nē, aizgāju pirms 2 stundām. Uz kurien? Uz banku. Visi tie pēdējie dzīves gadi, kad viņi bija teātrī, viņas aktīvie dzīves gadi, mums arī sanāca blakus. Un arī pēdējā izrādē mēs spēlējām kopā. Teic, nebūs viņš pārdzīvo, viņam jāatkopis, jāstīr to patilti. Nekas, Mija, nekas, gan jau vairs nesīties. Es, piemēram, ar ko vairs neatceros, un es jau sen zinu, ka tu... Tēti mīl vairāk nekā mani. Un zini, Līga, visskaistāko mūziku Imants Kalniņš sacerēja tajā laikā, kad viņš bija kopā ar mani. 4. simfonija, Smilšu rausas, visi leģendārie gabali. Kā aktrīs Helga noteikti ir ieņēmusi to vietu, kurā diez vai atkārtosies kādreiz. Nu, jo viņa bija ļoti īpatna aktrise, ļoti īpatna. Viņa ļoti daudz enerģiju atdeva bērniem, bet būdam ļoti laba aktrise, varbūt kaut kas kaut kādā brīdī varbūt pietrūks skatuvei.